Sarkanbalta sarkana lentīte pie sirds izsens ir Latvijas vienotības simbols. Tradīcijas svētku laikā rotāties ar lentītēm gan nostiprinājās vien pirms teju 10 gadiem. Šodien tā tiek godā turēta un ļauj katram izrādīt mīlestību pret valsti. Arī Latgales kultūrvēstures muzejā rēzeknieši piedalās pasākumā, kur kopīgi loka lentītes, veltītas novembra svētkiem. Šis pasākums ir veltīts, lai mēs mācītos vairāk cienīt savu valsti, kurā mēs dzīvojam, būt vienoti, svinot gan svētkus, būt atbildīgi, gan sabiedriskajā transportā, gan savā klasē, gan savā ģimenē un līdz ar to visā valstī kopumā. Šogad locīt lentītes, uzzināt daudz jaunu par Latvijas vēsturi un armiju varēja apmēram 600 skolēnu bērnu dārznieku un viņu vecāki. Galvenie palīgi muzeja komandai izglītošanā bija Rēzeknes jaunsargi, kuri bija sagatavojuši vairākas interaktīvas aktivitātes. Rosina kaut kādu patriotismu, mēs varam sajusties piederīgi mūsu Latvijai. Mēs parādām bērniem dažādus ieročus un visu, kas ir saistīts ar armiju un ar jaunsardzi. Pasākums vērtīgs bija gan skolēniem, kuri varēja paskatīties uz muzeju citā gaismā, gan skolotājiem, kuri ar lepnumu vēroja savus audzēkņus. Skolēni ir topošā Latvijas tauta, jau ir, un svarīgi arī, ka viņi apzinātos, kur viņi dzīvo, cik mēs katrs varam dot daudz savai valstī, savai pilsētai un arī savai ģimenei. Latvijā ir viss ir smūks, puķes, meži smūki, karogi smūki, viss ir smūks. Vai tu svinies Latvijas dzimšanas dienu? Jā. Kā tu svinies? Mēs dārzenā svinēsim Latvijas dzimšanas dienu. Es te piedzimu. Tādēļ es arī esmu Latvijā. Bet kāpēc tev šeit patīk dzīvot? Nu, jo te labāk ir nekā citējās valstīs. Muzejs aicina visus, kuri vēl nav piesprauduši pie apģērba Latvijas karoga lentīti, to izdarīt un nesāt ar lepnumu.